kas jau bija, tagad atgādināšu vēlreiz. Tad teikt uzmanību, gatavību un sākt, jūs piesiet klāt, turpiesiet zaļā pudeļa un dzersiet. Kurš pirmais izdzer, tas ir uzvarētājs. Cīsiņas būs ar tik pat spēcīgi un varam kā miesnieks. Kuri? Arī Dievs! Alcērājs! Rinārs Jelcovs! Alcērājs! Cīsiņādājs! Baiba un Anna, lūdzu, kā... Kā dalībniec juniors un daļātībām. Paldies! Tā vēlreiz aplauz visiem, protams, un arī sijām iesniekam. Un cik es saprotu, tagad būs svirs vilkšana, jā. Tā kā, nu, kurš būs, nu, kas būs ir galvenais tiesnes svirvē, jā? Vai... Tā visiem. Tātad tie, kas ir pieteikušies vīrus vilkšanām, dosimies tur aiz umurkumuru, ja, tā ir pareizi, tur pļaviņā. Skatītāji arī, protams, un tagad būs aktīvā vīrus vilkšana. Kā man te saka priekšā, pirmie uzstāsies būs vīrus vilkšana starp ciematiem, un tu tad brīvā izvēlē, ja? Ok, tad ejam uz pļaviņu un tajā mēs visu sarunzēsim. Tad tie, kas grib redzēt un tie, kas grib paši vilkt, ejam uz pļaviņu aiz umuru kumuru.